Nu, mums te kaut kāds vāks ir uz šaurā ceļa. Iestrēgām te kalnos. Nevar saprast, kas te noticies ir. Visi ir apstājušies. Vai kāda avārija vai kas. Kādam vāģis ir salūzis. Cerams, ka tur viss ir kārtībā. Nezinu, cik te šauri ceļi ir. Ja te nāk pretī, te nevar samainīties. Redz, tur priekšā tāda kabatiņa ir, jābrauc tādā kabatiņā ir iekšā, bet ko es gribu jums parādīt, bet ja tu esi tādā līkumā, un tur tik šaurs, un tev nāk fūri vai autobus pretī, un tur atpakaļ nebija kabatiņas. Diez, kas nav atpakaļ gaitā kādam stumties tur. Un kaut kur atrast platāku vietu, lai var viens otram garām pabraukt. Un šito es nesaprotu. Vai šitie vecie, šitie vecie norvēģu ceļi. Agrāk tikai tādi bija, un es nezinu, kā viņi te mocījās, vai tās mašīnas bija viņiem šaurākas, nebija tik platas. Man liekas, ka tā varētu būt. Citādāk, ārprāts. Pabraukta grūti. Aha, sākās kustība. Labi, braucam. Bet, labi. Tad ir lielie ceļi, un šat tad pāriet tādos maziņos. Bet, Norvēģi ir maleči, viņi taisno tos ceļus ārā. Viņi gāž klintis nost, gāž te visu nost daudz kur un taisno. Un, reku, te tāda betona maliņa ir, lai tur neiegāstos aizā vai fjordā. Pa labi tas ir fjords. Fjords ir tāda ieteka, kas ietek iekšā no okeāna vai no Norvēģu jūras, vai, vienalga no kurienes. Zaļš ūdens. Smuki, vai ne? Un ja šitāda maliņa nebūtu, tad ziemā būtu vāks. Ja tu tur pišķiņi pa labi parauj, un tev ierauti iekšā un tur nogāst tur zemē. Tur kādi 50-60 metri ir, ko lidot. Tā. Un reku ir tā maliņa, otrā pusē, kreisajā pusē, no otras puses maliņa. Te ir palaišanas vieta tāda, lai tiktu garām tajā šaurajā. Tā apstājamies atkal. Ai. Bet neko, šodien tāda ekskursijas diena. Kamēr te 300 km no Bergenas pabrauc uz ziemeļiem, tad ir interesanti, klausies. Redz, turisti nāk jau pretī. Aha, kā viņi garām tiks. Apstājās, tiks jau garām, viņi jau nav tik plati. Aha, fūra arī nāk. Brings. Brings jau tiks garām. Tiks. Labi, ka mēs tikām garām un neiestrēgām. Superīgi, vai ne? Tā, hampa arī nāk viena mučele. Nezinu, iestrēgām te visi, nezinu, kas tur ir. Kaut kāda bakstīšanās šodien te. Tā. Nezinu, vai tur ceļa remonts vai kas, nevar saprast. Tā mums te iet interesanti uz ceļiem. Visādi piedzīvojumi, katru dienu. Labi, sākās kustība. Tad braucam. Nav skaisti pasties, kas pa kalniem. Šitie redz gudri ir, viņi apstājās un palaiž mūs. Paldies. Norge. Redz, aizgāja. Man tik liekas, ka tie iestrēgi, tie smagie šinītas šaurajā, tāpēc mēs tur pirmīt apstājamies. Redz, nāk pretī, un aiz līkuma tev šitāda varza. Labi, te ir platāks, bet ja nav platāks, tad uzreiz pa mēmajiem, pa bremzēm jāmet. Kutinoši. Te ir forši noķert adrenalīnu Norvēģijā uz Norvēģu ceļiem. Kādi malacīši mūs palaiž. Jāpasaka viņiem paldies. Super. Tā. Liekas, ka kāds trollis tulītās kaut kur parādīsies. Tad tādi ceļi palikās, tā kā troļu zeme. Un pasties, kas pa pampakiem, kādi kalni te ir. Tā, kas te mums ir? Te kaut kāds. Nebaigais līkums. Jā. Es tik domāju, ka tur visi iestrēgi pirmīt. Netika. Tad mēs tur pa to mazo serpentīnu dragāsim zemē. Dragājam. Retardarīts, kas pietur bišķiņu mašīnīti.
Nu, redz, dragājam. Kas tur piekabītei? Lien pakaļ, labi. Pēc 800 metriem turieties pa kreisi. Labi, turēsimies. Nu, re, kā smuki. Smuki mums te iet lejā. Tā, cik te ir vēl līdz galam? 114 km. Nav jau vairs nekas te, ko braukt. Vadheimā iebraucam. Smuki. Pasties, kas pa kalniem? Gribās uzlīst tur augšā. Nav laika un nezinu, vai tur var uzlīst. Bet, baigi smuki tur ir. Nekā te smuki. Pēc 300 metriem Klusu. turieties pa Ko tu te kreisi. man bļauj? Nu, re, kāds Norvēģi ciematiņš, pasties, krāsains mājas. Tik skaisti, vai ne? Tā, galvenais ceļš pa kreisi aiziet. Un atkal kaut kāds pampaks ceļās augšā. Labi. Pēc 100 metriem Griežamies pa turieties kreisi. Pēc 50 metriem turieties pa kreisi. Ko smuki griežās, pasties. Nav labais. Turpiniet pa ceļu uz priekšu. Kā šaurais ceļš. Šaurais ceļš ir tad, kad pa vidu nav līnija, ka pa malām tikai baltās līnijas. Tā te Norvēģijā ir. Viņš ir bišķiņ šaurāks. Bet nu ir skaisti, reāli skaisti. Es ilgi braucu pa šoferi, bet vienalga kaifoju un nekad neapnīkstu. Nekad. Nezinu. Ticēt var cilvēki, neticēt, bet ir vienkārši fantastika būt smagai mašīnai, it sevišķi Scaniai, lielai, spēcīgai pie stūris. Nu redz. Nu re. Šaurais akal ir, viegli ienāk. Bet nu nekas, re, ka mums vietiņu, ko palaist. Palaižam, lūdzu. Atkal šaurajā. Nu redz, kā ceļš ceļās augšā un upīte blakus tek. Vai nav skaisti? Super! Jā, un viegliem te modi Norvēģijā neapdzīt. Viņi velkās aizmugurē, vai viņiem ir komfortabli braukt. Oi. Paga, kas te akal ir? Akal nāk kāds smagais. Nu jā, atkal. Palaišanas princips redz, kur ir, jā? Te ir šaurs tātad šī vietā. Nu jā. Tātad palaidīsim, lai tas vieglais tiek garām, apstāsimies. Un tad atkal braucam. Jā, var arī ceļās te augšā tas celiņš. Labi, ka nav ziemā te būtu vāks. Ne te varētu pafilmēt. Neko. Un tagad ir bauda braukt. Re, kā visi aizmugurē brauc. Tik smuki. Labi, lai fēns brauciens man un fēna diena jums. Un ja kaut kas būs interesants vēlāk, atkal tiksimies. Čivriu!